Re! Viss ēters ir te! Ventspils koncertzālē Latvija tehniskais personāls ikdienu aplaista egļu biezokni, kas veido neparastu instalāciju vairākos stāvos. Idejas autori, mākslinieki Katrīne Neiburga un Andris Eglītis, darbam devuši nosaukumu Biežņa. Instalāciju var papildināt ik viens no mums uz Ventspils koncertzāli aiznesot savu Ziemassvētku eglīti. Vēl tikai šonedēļ Ventspils koncertzālē ir iespēja izbaudīt Biežņu. Koncertzāle ir pārvērtusies par meža biezokni ar laipām, kas ved cauri skaņas, smaržas, gaismu spēles biezoknim. Ja sākām ar to, ka kopīgi ar fūrēm trim braucām uz mežu, meklējām, cirtām, zāģējām, krāmējām, vedām šeit, un tas prasīja kaut kādas 4,5 dienas, lai to visu šeit iekārtot uz vietas koncertzālē. Un tad savukārt tās 2,5 nedēļu laikā apmeklētāji varēja izstaigāt un noiet savu veidu tādu egles ceļu vai savu ceļu pa Biežņu šeit. Šeit ir kāpēc Veigāze Sugales mežos iespaidos dalās apmeklētāja Andris un Aija, bet Jekaterina šeit labprāt atgrieztos ar fotoaparātu. Tā bija sastapšanās, tā bija liela satikšanās ar kaut ko tik īpatnējo pirmajā brīdī. Un tad, kad tas visas emocijas liela plūsma jau bija tā kā piebremzējusi, nosēdusies, es sapratu, ka tā ir satikšanas ar sevi. Šī ir ilgi lolota iecere. Jau pirms gada māksliniekiem tapa Biežņas koncepcija, taču tad gadu mijā bija komandanta stunda un koncertzāles bija slēgtas. Šogad ideja realizēta simbolizējot egles ceļu no mazas podiņā līdz dēlim vai mūzikas instrumentam. Viena no tām domām bija kontekstualizēt vai padomāt par to, Ziemassvētku eglīti un pārskatīt ar kaut kādu izmantojumu. Ziemassvētku eglītis var turpināt kaut kādu vēl vienu mūžu nodzīvotajā instalācijā. Šī instalācija ir kā drūzmēšanās metafora. Aizvadīto svētku drūzma, egļu salidojums, beigu beigās arī intriga, jo Neiburgs un Eglīšu instalācija noslēgs koncertu sēriju jau šajā nedēļas nogalē. Perkusionistu ansamblim nebūs citu instrumentu kā noskaņot egles dēļi, bet skatītājs sēdēs uz laipām. Šis būs komponista Maikla Gordona pirmatskaņojums Latvijā. Vēl plānoti trīs citās Latvijas vietās dažādos koncertos un festivālos. Gonda Pūrnieciņš, Žodziņš, Kurzemes televīzija.